lasīšu tātad lūkšanu, un jūs uzdēļ būtībā ir tikai klausīties, jā, un gaidīt, ka svētais gars jau tātad runā uz jums, un jūs to visu tātad atdodat un pienesat Dievam. Kā es lasīšu to ļoti tā, esam, Valodas, nav jau valodas atvainojot, ja gadījumā viss nebūs tik ātri, jo nav pazīstams man tā vēl. Tas būs tā vienkārši tas kāds. Kungs Jēzu, es pateicu uz Tev, ka Tu esi nācis šajā pasaulē, ka Tu esi nācis mani dzīvināt un glābt. Es pateicu uz Tev par Taviem ievainojumiem un par Tavām asinīm, jo es zinu, ka es tapšu nomazgāts tavās asinīs un dziedināts tavās rētās. Es no visas sirds ieaicinu tevi tajā laikā, pirms nekā es tiku pieņemts savas mātas miesā. Bija notikušas kādas nevainīgas asinu izliešanas, slepkavības un aborti manā ģimenē. Bija arī ateisti un neticība. Es biju manu senču vidū. Dažiem maniem senjāriem ticēja tiem dieviem un bija citās reliģijās. Daži no viņiem bija absolūti vienaldzīgi. Viņi bija arī augstie attiecībā pret kristīgo ticību un viņiem nebija nekādas būšanas dzīves. Es lūdzu Tevi, Kungs, atbrīvo mani no šiem tumsības spēkiem, kas varētu būt ienākuši manā dzīvē, no pilnīgi negribētas prakses, kurās ir slabināts jaunais vai sātans vai okultas prakses, kaut kādas burvestības, vudu, spiritismas, horoskopi, nojaģis dzīvināšanas, ezotēka vai jau kādas citas lietas. Es tev varam padomāt, ja jūs kādu zinu, ka kaut konkrēti tieši tā par domās to vienu simtību Jēzus Kristus krustu. Kungs, lūdzu piedot šiem maniem senčiem visus šos viņu grēkus un glābi viņus ar savām svētajām asinīm. Atbrīvo mani no visām ļaunām noslēdzēm un lūdzu dāvā manu brīvību. Brīvību būt pilntiesīgam Dieva bērnam. Akums Jēzu, es lūdzu Tevi salauzt visus lāstus, kas ir nākuši manā dzīvē, no maniem sečiem un atbrīvot mani. Es lūdzu Tev pienošanu par tiem, kuri nepieņēma Tevi, kā kungu un glābēji. Es lūdzu Tevi Tavu pienošanu un žēlsirdību. Ak, Kungs un mans Dievs, Tu esi mīlošs un žēlsirdīgs. Tu esi lēns dusmās un bagāts žēlsirdību. Tu nevēlies sodīt, un Tu esi žēlsirdīgs uz tūkstošiem pāaudžu. Ja kāds no maniem senčiem, kas atrodas mirušajā valstībā, es lūdzu, lai Tu nomazgā viņus ar savām svētajām asinīm, un lai Tu atdod viņiem augšām celšanās spēku caur svēto garu, lai viņi varētu tikt pieskaitīti Tavu svēto pulkam debesīs. Es esmu gatavs izdarīt visu to labo, ko viņi neizdarīja. Un šajā brīdī es jūs aicinu padomāt un pārdomāt. Teiksim, pieņemt varbūt kādus lēmumus. Dari izdarīt kādus žēlsirdības darbus viņu labā. Piemēram, pasūtīt kādas svētās mīsas vai un pieņemt svēto komuniju. Gavēt un lūgties tā tālāk. Ja kāds no Taviem senčiem vai vecākiem ir bijis kādam parādā
savā veidā izvēlēties kaut kā nu, atmaksāt, lai viņi varētu tikt atbrīvoti no saviem parādiem. Akums, es iemērcu abu savu ģimeņu dzimtas kokus, tātad manas māts un manu tēvu dzimtas kokus, tavās dārījās asinīs, lai viņiem visiem tātu piedots, un lai viņi tātu dziedināti, un lai visi jaunie, tātad šīs jaunās sakas, varētu tapt izcēstas. Kungs lūdzu atbrīvo mani no visiem garīgajiem, psiholoģiskajiem un fiziskajiem defektiem un slimībām, kas varētu būt ienākuši manā dzīvē caur manu senču asins līniju, caur maniem vecākiem. Te jūs varat padomāt par kādām konkrētām slimībām, kuras jūs varētu būt saņēmuši vai mantojuši. Ja jūs zināt kaut ko no tādīt, šajā brīdī pienesīt to pie Kristus krustā lūdzīt dziedināšanu. Es pateicos Tev un es slavēju Tevi, Jēzu, ka Tu dziedini mani un ka Tu dāji mani veseli. Paldies Tev, Jēzu. Slāvi Tev, Jēzu.
Kungs Jēzu, ja kādas dusmas vai aizkaitījums bailes atraidījums baudkāri, amarotāji vai skumis vai noslēdz uz sliktiem pieredumiem, ir ienākušas manā dzīvē ieņemšanas brīdī, es lūdzu Tevi, cietini mani par savām dārgajām asīm. Lūdzu nomazgā manu iekšējo būtību un aiznes prom visus tos, visas tās slimības un defektus, kas man ir skārši ieņemšanas brīdī. Tas esi Tu, Kungs, kurš iedvesi manī savu dzīvību sāpu un Tevi man dzīvību. Elpo lūdzu uz mani vēl. Elpo uz mani iekšējā būtība un lūdzu dari mani jauni. Es piedodu šos grēkus. Es piedodu šos defekts un arī manu vecāku vienaldzību vai tādu nevērību šajā ieņemšanas brīdī. Es izvēlos mīlēt viņus no visas savas sirds un slavēt Tevi par to, ka Tu esi darījis viņus par manu tēti un manu mammu. Lūdzu paņem prom tās visas negatīvās raksturu iezīmes, kā dusmas, savdību, lepnību, augstprātību, agresīvību, nepīdošanu, slinkumu un citus, ko esmu mantojis ar savu vecāku asinšu līnijām. Kungs, lūdzu dzīvi mani no fiziskām slimībām, šeit no sākšu, artrīta asmas, plaušu slimībām, sirds slimībām, insulti, gremošana strakta, reumatismu, asins spīdumu diabēti, ādas slimībām, alerģijām, asins sēles, kakla slimībām, bezmiegu, šizofrēnijas, depresijas un kuram citām, kuras ir nākušas manī caur manu vecāku asins līniju. Kungs, es ticu, ka Tu mani dziedini tieši tagad un šobrīd. Tāpēc es Tev pateicos un slavēju Tevi. Tagad paliekam klusā pateicībā un sirds slavēšanā par to, ka Jēzus tiešām nāk. Tiešām nāk un dzīvi. Kungs Jēzu, es lūdzos, lai Tu nāc pie manis atliekas starp upīnās. Manai mammai var būt pie kādas bailes un uz Tev kuru. Būt viņa piedzīvoja kādas vēdžas sāpes, asiņošana vai sliktas saimtas grūtniecības laikā. Kad es biju viņas miesās, manas Tevs varbūt šaubījās par viņas uzticību. Varbūt viņš teica, ka šis nav mans bērns. Es jūtos ļoti apjūtis, un tā bija krīze. Viņa strīdējās, viņas rūti tevi manis. Es dzirdēju šīs kliedzušās balsis. Un dažkārt viņas tās arī sita un māti. Un viss šo laikas bija šokā un šausmās. Mēs tās neizrādīja manai mātei pietiekam pietiešanos. Un viņš jau pat nerūpējās, lai viņam būtu labi parādus. Tāpēc es jūtos nemīlēts un tāds, kas nav saimības rūpa. Es pat to zināju, ka viņi bija plānoši amori. Man tas bija šoks.
Mana māte bija aizgājusi uz abortu kliniku. Es to biju draugāju uz kliniku. Un trīcēju baļies un sādījā. Lai gan nevienas nezinu šīs manas negatīvās jūtas. Tu, kungs, visvainais. Tu esi to visu redzējis. Jēzu Kristu mīļais lūdzu tevi tagad. Dziedini mani un atbrīvo mani no visām šīm traumām. Atrādi mani jau. Kad es biju savas mātes mēsās, mana mamma, kur bija nopietna slima, es varbūt pat brīnājas bezmās. Kad viņi varbūt baidījās, ka viņi mēs mani mācījās. Un šīs viņas vēlas viņi pamatīgi negatīvi ietekmējušas. Varbūt, kad mani gaidīja, mans tēvs izšķīrās vai nomira. Arī tas man bija ļoti šoks. Un es nevarēju to izpaust, nedz arī apspīst. Man nebija iespēja redzēt savu tēvu un piedzīvot viņu mīlestību un pieķeršanos. Es piedzīvot savu tēvu, ka viņš izšķīrās. Es piedzīvot visas šīs cīņas ar manu māti. Es izvēlos piedzīvot savu tēvu alkoholismu. Es izvēlos piedot višu atraidījumu, kas nāca par mani. Caur šiem sajūtām, kur piedzīvoja mani māči. Tagad, es pamazām aicinām turpināt šo lūkšu. Klusinā palikam vienu piedzīvēšu māču priekšā. Pasaulē caur ķēzara griezienu.
bija nobijusies no šīs operācijas. Tā kā viņi ļoti baidījās no šīs operācijas, un es viņu arī izjūtos nobijies. Mīļais kungs Jēzu, lūdzu atbrīvo mani no visām šīm bailēm. Mana māte piedzīvojas smagas centības, viņa bija panikā un kliedza. Es nācu pasaulē pilnīgi ne tādā pozā, kā vajadzēja, un vecāki bija nobijušies. Savas dzimšanas brīdī mana mamma bija slima, manas dzimšanas brīdī mana mamma bija slima. Es sajūtos vainīgs par savu piedzimšanu. Es domāju, ka ja es nebūtu piedzimstu, mana mamma būtu vesela. Pirmajā brīdī, kad es piedzimu manu mātu ar manas tēsas, viņam nepatiku. Nepatiku, kā es izskatījos. Viņam nepatika mana krāsa. Man ātas krāsa, tas, kas bija kaut kāds citādāks, nekā viņi bija gaidījuši. Viņi nepieņēma mani kā meiteni vai puiku, jo viņi bija lūgušies un gaidījuši pretējo dzimumu. Es sajūtos atraidīts un nemīlēts. Mans tēvs man pat nesniedz nevienu mīlošu pieskārienu. Kungs Jēzu, lūdzu piedod viņu. Es lūdzu dziedin mani no visām šīm sajūtām, no šī naida un atraidījuma. Un no tā brīža man vienmēr ir bijis negatīvs priekšstats par savu dzimumu. Es īsti neesmu spējis pieņemt savu sīrišķību, savu īrišķību. Es esmu sajūtis šo naidu pret sevi. Mīļais kungs, es lūdzu tevi, piedod mani. Piedod lūdzu, ka es biju nožēlojis to dzimšanas brīdi. Un dažkārt pat vainojis tevi, ka tu esi mani radījis. Es lūdzu, ka tu dziedini mani un piepildi mani ar patiesas mīlestības un pieņemšanas jūtām. Ak, kungs, tieši tu esi tas, kurš mani vēlējies un radīja. Tu gribēji mani un tu mīlēji mani tādu, kāds es esmu. Palīdz man tevi slavēt par to, kas es esmu. Pateikties tev un slavēt tevi. Ka tu dziedini mani, Jēzu. Kad es biju bērns, es neizskatījos līdzīgs savam tēvam un mana mātes, un viņš sāka turēt aizdomās manu māti. Sākot ar manu piedzimšanu, viņa sāka ļoti strīdēties. Un rezultātā viņa aizgāja viens no otra. Un ar to es iemantoju vainas sajūtu par savu piedzimšanu. Es biju dzirdējis, ka cilvēki bija teikuši, ka tas ir tāds nelaimīgs gadījums. Un tad kā katastrofa. Tā kā tāda nelaime savā ģimenē. Šajā brīdī es lūdzu tevi paņem prom no manis, kungs. Visas šīs nožēlas skumju. Un vainas sajūtas, kuras es piedzīvoju sev piedzimstot, es lūdzu dziedīt mani. Kungs, es knapi spēju atcerēties, ka mans tēvs jau kad būtu saucis manā vārdā, ka viņš jau kad būtu mani glāstījis vai apskāvis, lai gan es tik ļoti to vēlējos. Es tik ļoti apspiedu savas ilgas un vēlēšanās. Un jau bērnībā es biju pazaudējis prieku. Jo bija tāda skumja ēna manā ģimenē, tāpēc, ka kāds mīļš cilvēks bija mīļs, vai bija notikas kaut kāda cita nelaime. Bieži mani vecāki
meklēja vainu manī, mani vainoja un tiesāja un sodīja, lai gan es nemaz nebiju vainīgs. Bieži vien es tiku salīdzināts ar citiem bērniem, attiecībā uz talantiem un uzvedību. Tas mani šausmīgi ievainoja un nocietināja manu sirdi. Tāpēc es piedzīvoju dziļu mazvērtības kompleksu un dusmas. Un es jūtu, ka man ir ļoti grūti runāt ar citiem un ar viņiem komunicēt. Es ļoti kautrīgs pēc dabas un man nepatīk citu priekšā paust sevi. Es izvēlos būt viens, mīļais Jēzu. Es lūdzu Tevi, dziedini man no visām šīm negatīvajām lietām un piepildi manu sirdi ar drosmi, prieku un brīvību. Dāvā man, lūdzu, Kungs, jaunu piedzimšanu un jaunu bērnību, tādu, kas būtu mazgāt Tavās asinīs un dziedināt Tavos ievainojumos, lai es varu tapt par jaunu Dieva bērnu. Es pateicos Tev par žēlstību, ko Tu devi man, lai es varu izvēlēties piedot saviem vecākiem visas šīs situācijas. Kad es biju mazs bērns, par mani smējās un ķircināju. Man likās, ka es esmu savādāks nekā citi. Es piedzīvoju identitātes krīzi. Man likās, ka es kaut kā piedzimis saviem vecākiem, lai arī viņi man nemīlēja. Bet mana māte izskatījās vienaldzīgi pret mani. Es redzēju, kā viņa veltīja vairāk mīlestības maniem brāļiem vai māsām, arī mazā vecumā vēl būdams bērns, ka mani aizsūtīja pie maniem vecvecākiem un radiem, kuri mani audzināja. Tikai īpašos gadījumos es satiku savus vecākus un arī tad, viņi mani nemīlēja un par mani nerūpējās. Man vienmēr bija sajūta, kad es esmu piedzimis ne tajā ģimenē. Es pat domāju, ka es esmu adaptēts. Es prasīju saviem vecākiem mīlestību, kuru es nekad nebiju saņēmis. Es bieži raudāju māsu stūrītī un skatījos, kā mani vecāki tur klēpīja manus brāļus un māsas un viņus mājīgi apskāva. Šīs dusmas un atriebības sajūta bija ienākušas manā mazajā sirsniņā. Es sāku to paust ar kliekšanu un mētāju priekšmetus, taču tajā laikā jūtos bezpalīdzīgs. Jūtos, man gribējās aizbēgt no mājām, Kungs, tikai Tu vienīgais zini tās daudzās reizes, kad es cīnījos ar šo sajūtu aizbēgt. Es cīnījos ar sajūtu izbēgt savu dzīvi, bet es nekad to neuzrīkstējos. Man bija bailes no savu tēvu un māci, tāpēc, ka viņi kliedz uz maniem un man tiesāja. Man bija bail no savu vecākā brāļa vai māsas, bet tagad šajā dzīvē jau pieaugušam un ir bail no vecākiem cilvēkiem un autoritātēm. Es nespēju īsti pieņemt un mīlēt savus jaunākos brāļus vai māsas, jo viņi par viņiem rūpējas un viņus mīlēja vairāk, abi mani vecāki. Mans Kungs, es izvēlos viņiem piedot un es lūdzu Tevi, dāvā manam sirdī mīlestību uz viņiem, lai es spētu viņus pieņemt. Es lūdzu paņem prom visu neiecietību, visu aizskaitināmību, paņem lūdzu prom uz mazvērtības kompleksus, greizsirdību, strīdīgu raksturu, kritisku attieksmi un nespēju mīlēt. Un es lūdzu Tev, Kungs, ja es daru mani par jaunu personu, es ticu, ka Tu mani dziedini. Pieņemot Tavu dziedinošo pieskārienu, es pateicos Tev un slavēju Tevi
mans Jēzu. Bieži vien manā mājā bija dzīves arī mana vecvecāku un citu ģimenes locekļu starpā, kuros es arī piedzīvoju sāpes un redzēju savu vecāku asaras. Kad bija mazs bērns, es redzēju, kā mani vecāki skatās sliktas filmas, vienā garā arī es par viņām ieguvu interesi. Un tagad es ļoti daudz laika pavadu televīzijas ekrānu priekšā. Es redzēju, kā viņi iedzer un uzsmēķi. Un es atceros, ka es pirmo reizi iedzēju alkoholu, tikai pamēģināju pilīt alkoholu, kas bija palikusi glāzē, un tagad esmu kļūtis par alkoholu. Es joprojām atceros šo pirmo dūmu mākoni, ko es redzēju, kā mans tēvs smēķē. Un tagad man ir ļoti grūti pašam tikt vaļā no tieši pašiem netikumiem. Kungs, es lūdzu cietini mani no visiem šiem netikumiem, kurus es esmu pārņēmis no saviem vecākiem. Manā agrījā bērnībā, varbūt es biju liecinīgs kādam no mana ģimenes locekļu, mammas tēva vai vecmāmiņas vectēva vai kāda cita nāvē. Un es biju lielā, es biju ļoti satriecis, un kopš tā brīža man ir milzīgas bailes no nāves. Man ir bailīt uz bērēm un ienāk kapsētā un ieraudzīt kādu mirušā ķermeni. Es baidījos no tādiem kaut kādiem spokiem un raganām, par ko es biju dzirdējis kaut kādos mans mēdījos. Es nobijos no kusuma vai kaķa un no tā brīža es baidos no dzīvniekiem. Tāpat es arī baidījos no zirnekļiem vai kaut kādiem citiem pelēm. Es baidījos no čūskām. Biju dzirdējis, ka viņas kož un noim, caur to noim, cilvēki saņem ieģi un mirst. Es vēl baidījos no pērkona lietus. Tad man ieraugot lietu jāpaliek slikti. Un brīdī, kad es izdzirdu pērkonu, man pārņem slikti sajūta, kad sākas sniegs tieši to pat. Es varbūt baidos vasarī no liela karstuma. Nespēju izturēt kādu smakas, kuras man liek justies slikti, ka mīļais kungs Jēzu no sirds lūdzu tevi dziedini mani no visas šīm sliktajām sajūtām, kas saistās ar nu pat minēt to nepanesību un bailēm saistībā ar laikapstākļiem vai kaut kādiem dzīvniekiem. Lūdzu dziedini tu manu prātu un ķermeni visos laika apstākļos. Slava Tev, kungs Jēzu, paldies Tev, mīļais Jēzu. Un varbūt es piedzīvoju bērnībā kādu eksploziju vai šaušanu, jo varbūt kāds gāja bojā kādā smagā nelaimes gadījumā, un tagad, kad es dzirdu kaut kādu līdzīgu skaņu, man pārņem šausmas, varbūt man ir baila lidot vai braukt ar kuģi. Un tāpēc es to visu atdevu Tev, kungs Jēzu. Būtu mani vecāki īsti nekad nenovērtēja mani par kaut ko, ko es darīju. Līdz ar to es pazaudēju kādu iniciatīvu un motivāciju savā dzīvē. Un tā laika esmu kļuvis nervos un bailēju to darīt. Kungs Jēzu, lūdzu dziedini mani no visām bailēm. Lūdzu, atjaunā man spēku, dāvā man savu svēto garu. Paldies Tev, mīļais Jēzu. Es Tev arī atdodu visas savas alerģijas, kas man ir uz kaut kādiem konkrētiem ēdieniem vai dzēriem, krāsām vai materiāliem vai medicam vai zālēm. Es Tev atdodu savas alerģijas, kas man ir pret putekļiem, laikapstākļiem vai ko citu. Es Tev atdodu savas biežās saslimšanas, bronhītas, astmas un
tāds izsitums, kas pārņem manu ķermeni. Es lūdzu Tev, Kungs, sniedzies uz izstiep savas rokas pār mani un padara mani par pilnu normālu veselu personu. Kungs, Jēzus, ticu, ka Tu esi man blakus un ka Tu atbrīvo man no visām bailēm un fobijām. Paldies Tev, mīļais, Kungs, Jēzus, Tev slavēju par to. Mēs pateiksimies sirdī par tieši dziedināšanām, kuras mēs esam saņēmuši. Jēzus, neusticams. Kungs, Jēzus, nes Tavā priekšā savu vēlākā laika bērnību un skolas gadus. Tā kā mani varbūt neaudzināja vecāki, tas ir tos ļoti kātrīgs un nobijies. Es nebiju saņemis pietiekami daudz mīlestības no savas mātes, ka klēpja pieņemšanu caur savu tēvu pieskārīmu. Es gribēju, lai mans tēvs mani turētu savās rokās un nāktu man līdzi. Es gribēju just viņa plecu. Es gribēju viņu iet ārā un spēlēties. Es gribēju, lai viņš atnāk man līdzi uz skolu. Es gribēju, lai mani vecāki ņem mani līdzi uz pasākumiem, brīvdienās, uz baznīcu un tā tālāk. Bet es to nesaņēmu. Ja bija vienkārši kāds cits cilvēks, kurš mani audzināja. Tagad man ir šī ideja tāds krīze un apjukums. Tā kā mazs bērns, es biju izmantots arī seksuāli. Un es jūtu arī kaut kādas bailes, kāds no maniem ģimenes locekļiem, tās vai māti, vai, nu, tas ir tās vai kāds radinieks. Es jūtu bailes un šakaunulis un arī sāpes, lai gan es nezināju, ka tas īsti ir grēks, arī tajā vecumā es zināju, ka tas ir kaut kas nepareizs un tādā veidā, ka tas darīja, tas piepildīja man ir vainas sajūtu. Un tā kā tas nāca no, teiksim, kāda vīrieša vai sievietes, es sāku izjust tāds negatīvs sajūtas pret pretējo dzimumu. Krustās iztais Jēzu lūdzu tavā un žēlstību piedot viņiem visiem. Mans Kungs, lūdzu ienāc manā iekšējā būtnē un mazgā man tīru no visām šīm sajūtām un šī kauna, no bailēm un no vainas. Paldies Tev, mīļais Jēzus, ka Tu dziedini mani un dari mani jaunu. Tā kā mani vecāki bija jau miruši vai viņi nebija, es biju aizvests uz kādu internetu skolu vai bērnu namu. Es vienmēr meklēju mīlestību un pieņemšanu no saviem vecākiem, bet es to nesaņēmu. Tāpēc es sajūtu lielu pazemojumu un pārestību, kuru es saņēmu no tiem, kuriem bija vara pār mani šajās iestādēs un no maniem līdzgaidniekiem. Tieši tur es piedzīvoju savu pirmo seksuālo pieredzi ar saviem vienaudžiem, kas mani noveda pie masturbācijas ieradumu vai varbūt homoseksualitātes. Kungs dziedini mani un atbrīvo mani no šīm nepareizajām seksuālajām attiecībām un uzvedības. Kad, tā kā mani vecāki bija bagāti un izglītoti, viņi aizsūtīja mani uz internātu skolu. Tajā vecumā es nezināju, kā izglītības nozīme. Viss, ko es vēlējos, bija būt kopā ar saviem vecākiem un saņemt viņu mīlestību un rūpes. Taču es jūtu tikai atraidījumu un vientulību šajā internātu skolā. Šajā, varbūt, priesteri vai arī klostermāsas, kas vadīja šo skolu, bija ļoti strikti. Varbūt es izjūtu arī pasāpes un ciešanas saistībā ar to. Un varbūt es saņēmu nepilnīgas atzīmes, par kurām man atkal tiesāja un sodīja.
tad es sapratu, ka es neko īsti nevaru izdarīt pietiekami labi. Lai gan es ļoti, ļoti ilgojos pēc iedrošinājuma un vienkārši pieņemšanas. Tas izveidoja manī tādu nožāles sajūtu, kas attiecās uz jaunu lietu apgūšanu un mācībām. Tas bija bailes no izgāšanās. Tā bija vilšanās un mazvērtība, ar ko es tiku piepildīts. Un es nevarēju īsti labi pabeigt savas studijas. Tagad ir pat tagad es nožēloju šo... Man ir šī vilšanās sajūta, kas mani pavada un traucē man pieņem tādus drosmīgus lēmumus un vadību savā dzīvē un sasniegt panākumus. Jēzu, tu, kurš strādāji kopā ar saviem vecākiem mājās, no visas sirds lūdzu tevi dziedini mani no visas tās negativitātes un atgriez manī pārliecību un spēku, lai es varu strādāt labi un uzcītīgi un lai es varu būt varu gūt panākumus visos manos centienos. Paldies Tev, Kungs Jēzu, ka Tu mani dari drosmīgu un stipru. Slavu Tev, Kungs Jēzu, paldies Tev, Jēzu. Un tieši ar saviem vienaudžiem vai draugiem es iemācījos smēķēt vai lietot alkoholu vai pat lietot narkotikas. Tie bija viņi, kuri man iedrošināja skatīties amorālas filmas un ievadīja mani sliktā kompānijā. Un tur tieši es iemācījos melot un slēgt lietas. Kā mani vecāki un skolotāji bija ļoti strikti pret mani, es neuzdrošinājos viņu teikt patiesību, tāpēc es attīstīju sevi melu un zakšanas ieradumu. Es zinu, ka Tava patiesība mani dara brīvu. Es zinu, ka Tava patiesība dara mani brīvu. Tu esi ceļš patiesība un dzīvība. Un Tu nāc manā dzīvē, lai atbrīvotu mani un dāvātu man autentisku dzīvi godīgumā un patiesībā. Manos pusauģu gados mani izmantoja seksuāli, un es varbūt paliku stāvoklī. Un man tiku spiest veikt abortu. Un atkal šī vainas apziņa un kauns nāca pār manu sirdi un šīs atmiņas un sāpes man atkal un atkal liek raudāt no jauna. Es lūdzu mierini mani un paņem prom šīs bailes. Ak, mīļais Kungs Jēzu. Kad es vēl biju pusauģu žens, man jau vajadzēja uzņemties atbildību par... Nu, es vēl nebija pieaudzis, bet man jau bija jāuzņemties atbildību par bērnu, kas bija piedzimis un piepildīja manu dzīvi ar neizpratni un bailēm un kā. Šajā brīdī es izvēlos piedot visiem tiem cilvēkiem, kuri mani izmantoja seksuāli vai kuri izmantoja mani. Un es izvēlos pieņemt viņus mīlestībā kā savus brāļus un māsas. Caur šīm sliktajām filmām, kuras es redzēju, un caur šiem te padomiem, kuras deva mani draugi, es sāku, tā kā, nu, te ir minēti dzīvnieki, kuri arī, tā kā, bija man klātesoši, kad es guvu seksuālu baudu un seksuālu pieredzēju ar viņiem. Šajā savā seksuālajā perversijā, kur es biju varbūt prostitūta vai plēbās vai žigolā vai gejs. Es tiešām ļoti raudāju par savu seksualitāti. Kungs, ja es lūdzu, dziedini mani un atbrīvo mani no visām manām seksuālajām anomālijām, seksuālajām perversijām un tādas vieglaprātīgas uzvedības. Un es lūdzu tevi dari manu sirdi tīru un baltu kā sniegu. Kad es pieaugu, man bija vairākas attiecības ar meitenēm vai zēniem. Daži no viņiem neuzvedās labi attiecībā, bet mani citi izmantoja savu brīvību un nodeva manu uzticību.
Kāds, ar kuru es satikos, bija apsolījis mani aprecēt, bet vēlāk es redzēju, kā viņš tiekas ar kādu citu personu. Vēlāk viņš mani pameta un aprecēja šo citu. Un es jūtos ļoti nodots. Es pat domāju izdarīt pašnāvību. Tajā brīdī es izvēlējos, es pieņēmu lēmumu neprecēties un palikt viens. Lai gan cilvēki redz, ka es smaidu, es nejūtos laimīgs. Nedz arī manā sirdī ir miers. Es jūtos ļoti iekšēji satraukts un manā drosmes manā dzīvē. Jo es esmu sajūtis tādas vientulības sajūtas, kas mani pavada. Es ļoti ilgojos pēc savas tēva un mātas mīlestības. Es mīlēju kādu zēnu vai meiteni. Bet tā kā viņi nevarēja man dāvāt to mīlestību, kur es no viņiem gaidīju. Tā kā man nav brāļa vai māsa, un es ilgojos pēc viņiem, bet man viņu nebija. Līdz ar to arī manas draudzības un arī laulība piedzīvoja tādu salaustību. Ak, kungs, tu, kas mani mīlēji arī manā jaunībā, tu, kas biji klātesoši manā jaunībā visos tās notikumos, es lūdzu tevi atbrīvo, lūdzu mani no visām negatīvajām attieksmēm, no nožēlas un no negatīvas uzvedības. Lūdzu tevi atbrīvo man no vilšanās un no sliktiem ieradumiem, kas nākuši man no jaunības. Lai tavas svētās asins līst no tavas svētās sirds un plūst manā iekšējā būtībā, lai tās mazgā mani tīru. Paldies Tev, kungs Jēzu, ka Tu mani dari jaunu. Paldies Tev, kungs Jēzu. Tagad mēs slavēsim, pateiksimies kungam kādu brīdi par to, ka Dievs dziedina mūs arī tieši šajā dzīves posmā. Lord Jesus, lūksim par to periodu, kas bija arī, Lord Jesus, laulības laikā. Es pateicu uz tevi par manu laulības dzīvi, par manu dzīves partneri. Es pateicu, ka tu mūs savienoji šajā laulībā un tevi man žēlstību un spēku. Es pateicu tev par bērnu, kurus tu mums devi, par naudu, par mierinājumu, par darbu, par cilvēku, par amatiem, par visu, ko tu mums esi devis. Tagad, kad es esmu precējies, lūdzu nāc un dziedini un atjauno manu laulību. Lord Jesus, you are here. Ja šeit kaut ko klātsoši ir kādi pāri, tā teikt, vīrs un sieva. Šajā vidī viņi var tā teikt to, apskaut viens otru un arī aizlūgt viens par otru. Pateikties Dievam viens par otru. Saicot tiešām lūgt vienam par otru. Un es tev pateicos, kungs, par savu sievu, kas ir šī lieliskā dāvana, ko tu man esi devis. Es lūdzu dzīvi man no visām vilšanām un visiem ievainojumiem, kuras esmu saņēmis no visu ģimenes. Man ir bijuši manas pašas domas par savu nākotnes sievu. Es gribēju, lai viņa būtu šarmanta, lai viņai būtu jauka pieķešanās, lai viņa būtu jutekmēs, kas kaisti, tīrīga, atvērta, mīloša. Un tā tālāk, bet drīz pēc tam, kas atracējas pamanīju, ka viņa ir pamatīgi izmainījusies. Viņa kļuva kā aizvērta grāmata un neizpauda man savu mīlestību. Viņa nerūpējās par manu veselību vai par manu laimi. Vienmēr viņa sūdzējās un man nāca virsū ar savu neapmierinātību. Es nezināju, kā viņa izpatikt, kā viņa padarīt laimīgu. Es pazaudīju laimīgu un savā laulības dzīvē. Dažkārt es domāju, ka man vispār nevajadzēja aprecēties. Man vajadzēja kļūt uz priesteri vai palikt vienu. Tajos brīvēs, kad man sīvs, man kliedza, es pat jūtu
jūtos tā, kad es sāku apšaubīt savu vīrišķību. Es pat pārkāpu laulību ar citu sievieti, vai varbūt izmēģināju citas seksuālu raksturu attiecības ar kādu citu personu, vai varbūt iekritu masturbācijas ieradumā. Es sāku meklēt baudu ar citām sievietēm. Lūdzu, kungs, piedod man šo grēcīgo uzmanību un attieksmes. Lūdzu, dari mani par jaunu vīru manai sievai. Es izvēlos piedot viņai visus pārestības, ko viņa ir ienesusi manā sirdī un manā dzīvē. Un šajā brīdī, ja šeit kāds pāris, es lūdzu, es viņu sācīju šajā brīdī izteikt šo lēmumu piedot un arī no sirds lūgt piedošanu savam laulātajam draugam par pārstībām, kas ir nodarītas. Come Holy Spirit, like dew fall. Protams, arī šeit vēl kaut pāris, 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 come into the life of your children. Come into the life of your sons and kungs, Jēzu, lūdzu ļauj, lai tavas svētās asinis plūst pār mani, un lai mazgā mani tīru, lai es kļūstu tīrs. Paldies tev, kungs, Jēzu, slāvi tev, kungs, Jēzu. Come into the hearts of tā kā es biju tāds nespēc, tāds nāvēs. Es vairs nebiju spēlēs, kad man ar tā vīra loma, come into the life of your children. Tagad es esmu kļūst boši kā vēl viena sīvieta, ko vada mani sieva, kas meklēja mierinājumu zem viņas spārniem. Un savā sirdī, svarbūt nejūtos apmienīt ar šo situāciju, bet pat nožēloju, kad esmu precējies un esmu šajā laukā. Es turpinu baudīt laiku sapņojot par tādu pakļāvīgu paklausību sievu. Jēzu Kristu. Un es ienesu savā iznēmē kādas sievietes, kuras varbūt esmu sastapis savā darbā vai uz zielas, un es par viņām fantazēju tādā veidā. Jēzu Kristu. Jau tīri sirdī veidīju šo laulības pārkāpšanas aktu. Man nav nekāda prieka no seksuālajām attiecībām ar savu sievu, jo man ir šīs te nedzirdinātās atmiņas par kaut kādu savu seksuālo pieredzi, varbūt kaut kādu savu perverso seksuālo pagātnes pieredzi. Dažreiz es sagādu no viņas kaut kādu anomālu tādu seksuālu pieskārienu, un es varbūt lieku viņai, tā teikt, spiežiņai gulēt ar mani, kad viņa to nebis nevēlas vai viņa ļoti slima. Akmīļais kungs, lūdzu, dziedina mani un atbrīvo mani no visām šīm te uzvedībām un attieksmēm. Un savā šajā neapmierinātībā es varbūt esmu pat kādreiz iesitis savai sievai vai bērniem, tāpēc, ka esmu jūties nedrošs vai esmu kaut kādā veidā. Nu, man bija spaudušos šīs jūtas. Bija laiks, kad es tiešām izsūtīju viņu no savas mūsu guļamistabas, vai pat aizgāju no mājām uz vairākiem mēnešiem. Tiešām, kungs, lūdzu, piedod, kad es meklēju kaut kādus aizvietotājus pilnīgi visur citur, tikai ne savā ģimenē, lai atklātu savu šo vainu, kā un sajūtu. Es mēģināju alkoholu, narkotikas, es mēģināju fascinēt citas sievietes un vadīju tādu nepareizu dzīves veidu. Es iztērēju daudz laika, tas ir daudz arī naudas. Pilnīgi bezjēdzīgi, ka es staigāju par restorāniem un tērkot darbus, lietas un kaut kā bezjēdzīgi ceļojot šajos laikos, šajos gados. Man piemeklēja dažādas slimības. Un tādas sirdības mēs varam pienest pie kunga Jēzus. Kungs, Jēzus, tev lūdzu,
dzīvini mani gan garīgi, gan fiziski. Es pateicos Tev, Kungs, Jēzus, ka Tu mani dzīvini. Paldies Tev, Jēzus, paldies Tev, Jēzus, ka es varu slavēt Tev, mans Jēzu. Palīdz man, lūdzu, kļūt par labu, labu vīru savai sievai un par mīlošu tēvu saviem bērniem. Savās dusmās un tādā, nu, tādā, nu, sacelšanās es vienkārši izvēlējos iet prom no savas sievas un izšķīros. Es zinu, ka tas bija pret Tavu svēto brību, tā kā Tu piedod manus grēkus, Tu lūdzu piedod. Lūdzu, piedod to man un lūdzu, palīdz man mīlēt, palīdz man piedod viņai mīlēt viņu, domāt žēlstību, dzīvot, kā varētu dzīvot svēts cilvēks, nu, šķirtenis, es varētu dzīvot svētu dzīvi. Varbūt, ka es pazaudēju savu sievu kādā negadījumā, tad kungs lūdzu dziedini mani no šiem sērā par cieru stāvu un vai par mani bērni, kungs lūdzu manas gā visu šīs atceras un ciešanas un sāpes, kuras mani piemeklēja. Es lūdzu Tavu piedošanu par visiem grēkiem, kurus es rādīju pret savu sievu, kad viņa bija jau māte, kad viņa nepiepildīja manas ilgas kā vīram. Es izvēlos piedot viņai visu to, ko viņa man nesniedza. Es izvēlos arī piedot savam vīram visu to, ka viss, ko viņš vēlējās, bija seks un nauda, ka viņš pārsvarā domāja tikai par to, kā man izmantot, es jūtos nodot un jūtos, ka man ir nodarīts pāri. Un es kļuvu tā kā par citu personu, kas ir ievainota. Un arī mani mīlestības straumas maniem bērniem apstājos. Es pārstāju dalīt, pārstāju, es atstāju savu laulības gultu un neizrādīju vairs savu vīram pieķiršanos. Kungs lūdzu piedod mani un dziedini mani. Lūdzu atbrīvo mani no visām skumjām, no vīlšanās, vainas, sajautas dusmām un bailēm. Tāpat es arī lieku kungs Tavā priekšā visus manus radiniekus, kas ir no mani vīra ģimenes. Un visu to, ko es tur piedzīvoju. Visas šīs sāpes par nepiepildītām cerībām apusējām. Es atdodu Tev, mīļais kungs, Jēzu. Tiešām es atdodu visu šo šausmīgo vainas sajūtu. Arī to, ka es izdarīju abortu, es atdodu Tev, kungs, šīs sāpes. Un brīžām man vajā šīs sajūtas, tāpēc arī murgos. Un tāpēc es lūdzu, kungs, lūdzu, atbrīvo mani no šīs vainas un bailēm. Tad šie, un arī tad tiek aicināti, tad visi šīs sievietes un vīrieši, nu, tiek aicināti nokristīt. Tad veikt šo te kristību, nu, tad kā ilgu kristību, vai kā to nosaukt saviem bērniem, vai bērniem, kuri ir miruši tā teikt abortos, lai viņi tāptu pieņemtu debesīs. Un arī savā garā esam aicināti lūgt Jēzu piedošanu un lūgt Jēzus priekšā mūsu bērniņiem šiem piedošanu. Taču reiz ir pat piedzīvots, kā šie bērniņi parādā sevi vecākiem sakot, mamma un tēti, es Tev piedodu. Un tad jūs piešķiriet šiem bērniņiem vārdu, konkrētu vārdu. Un tas nekas, ka viņi vairs Tev, lai arī viņi nav klātesoši, bet jūs varat viņiem vienalga piešķirt kristību. Un savās attiecībās ar vīru. Man bija liels stress un es sāku meklēt arī citas attiecības, es lietoju alkoholu vai narkotikas un dažkārt bija dusmīga uz savu vīru un ģimeni. Metu visādus gaisu šķīvis un kliedzu. Man likās, ka es varu sevi prātā un ka man izsauks policiju vai arī pie psihiatra. Kungs mīļais, lūdzu piedod man un dziedini mani. Un joprojām sāpīga apziņa par visu šo pagātnes uzvedību.
Es nesaņēmu pietiekami daudz mīlestības no sava vīra, un es jūtos ļoti dusmīgi. Man bija šausmīgi sevišķi žēles, bija ārkārtīgi vīlusies, un es jūtos bezspēcīgi, un tā it kā mani būtu atstājis, kad būtu atstāta savās sāpēs. Un tagad es izvēlos piedot savam vīram un lūgt viņu piedošanu par visiem arī saviem sliktiem darbiem. Kungs, lūdzu, dzīvini mani un padari mani par jaunu sievu savam vīram un mīlošu māti maniem bērniem. Paldies Tev, Jēzu! Slavu Tev, Jēzu! Kungs, es lūdzu Tev piedošanu, ka es neesmu aprecējusies baznīcā vai saņēmuši sakramentālu laulību. Tagad es saprotu šīs sakramentālās laulības žēlstību un svētības, ko tas tā dod, un es izvēlos tad nostiprināt pie pirmām iespējām savu laulību. Tavā priekšā es lūdzu Tevi svētību. Vai arī, piemēram, kungs, pēc tam, kad es biju šķīrusies, es sastapu kādu vīrieti, kas nebija baznīcā, jo es nevarēju saņemt baznīcas anulēšanu. Un tajā brīdī es biju dusmīgus pāvestu un baznīcu, un tad es sapratu, ka tas viss ir pret Dievu likumu un pret baznīcu. Un es izvēlos, es tiešām izvēlos piedot pāvestam un baznīcai, un es izvēlos pieņemu lēmumu, lūgt par viņiem kungs. Es lūdzu Tev piedot man un svētīt mani. Tagad kaut kādas lietas aizgājuši čērsā manā ģimenē, es gāju pie pareģiem, pie zilniekiem un citiem medijiem. Es meklēju kaut kādas ezotēriskas risinājumas un ņoeģis dziedniekus un kā risinājumas savu problēmām. Es pārstāju lūgties un ceļiem sakramentus ar kungs. Bija tāda brīžmanā dzīvē, kad es biju dusmīga uz Tevi, un es Tev vainoju par visu. Lūdzu apbrīvo mani no visām šīm noslēdzēm uz ļaunu un šo pieķeršanu uz sātēm darbiem. Es pateicos Tev, Jēzu, un es slavēju Tevi, Jēzu, ar kungs. Es esmu sastapusi arī priesteris un klostermāsus, kuri neizskatās piemērot savam aicinājumam. Un tādā veidā es jūtos ļoti ievainota no viņu, dēļ viņu dzīves veida un attiecības pret vienu pret otru. Es jūtos arī diskriminēta. Tāpēc es pazaudēju cīņu pret garīgo kārtu, pret baznīcu un sakramentiem. Kungs, es tagad izvēlos piedot viņiem visiem, lūdzu dāvā man žēlstību, pieņemt baznīcu un mīlēt viņu un visus šos sakramentus. Un dzīvot labu, godbīgu, garīgu un morāli, labu, morāli, tīru dzīvi. Varbūt es esmu bijušais seminārists vai priesteris, kas ir pazaudējis savu ceļu baznīcā un sakramentos. Tāpēc, kungs, es lūdzu, redz mani atpakaļ īstā ticībā. Es pateicos Tev, mīļais Jēzu, un slavu Tev, kungs Jēzu. Dziedāsim pateicībā par Jēzus Kristus asinīm. Jēzus Kristus mīlestība, Jēzus svētās asinīs, bez maksas Tevi atpirkā un Tevi pestījā. Jēzus Kristus miesā, Jēzus svētās asinīs, bez maksas Tevi atpirkā
us call out to Jesus. Mēs tagad sauksim uz Jēzu. That is, repeat the name of Jesus. Atkārtosim Jēzus vārdu. The name of Jesus itself is a prayer. Jēzus Kristus vārds, kas par sevi ir lūkšana. One who saves. Tas, kur glābi. Jesus. Jēzu. Jēzu, Jēzu,
Viņš mūs vadīs un mūs mierinās. Viņš sveitīs mūs.